Tiesa šodien teikusi savu vārdu līdz šim vērienīgākajā kukuļošanas lietā. Ap trīs bijušo Rīgas domes amatpersonu rokām visu acu priekšā saslēdzās roku dzelži. Vilnišs Strands, Pēteris Strances un Raimonds Janita no tiesas zāles taisnā ceļā devās uz cietumu. Bet trīs uzņēmēji, kuri devuši kukuļus, lai izbīdītu iecerētos būvprojektus, tikuši cauri ar naudas sodiem. No tiesas nama ziņo Laura Vonda. Pie tiesas zāles durvīm drūzmējas fotogrāfi, operatori un žurnālisti valda nemiers. Kā nekā mirklis pirms tiesas sprieduma līdz šim vērienīgākajā kukuļošanas lietā. Cits pēc cita ierodas seši apsūdzētie, cenšoties rādīt bezrūpīgu vaigu. Šķiet neviens no viņiem netic, ka roku dzelži, kas karājas pie policistu jostām, tiešām uz viņiem varētu attiekties. Lai gan prokurori prasītie sodi neko labu nesolīja. Kāds prognozes? Viss būs kārtīgā. Es pārliecinātu. Es ticu tam. Taču tiesas spriedums vienam lika nervozi burzīt žaketes malu, citam drudžaini sūtīt neskaitāmas īziņas, vēl kādam vienkārši skatīties tālumā. Tiesa lēma, ka Rīgas domas pilsētas attīstības departamenta direktoram Vilnim Štramam būs jāsēž cietumā 8 gadi. Viņa vietniekam Pēterim Strancim 6. Abiem būs jāšķirs no mantas. Taču par lielāko zaudētāju var uzskatīt šā paša departamenta bijušo administrācijas vadītāju Raimondu Janitu. Tā kā viņš savu vainu bija atzinis un palīdzēja izmeklēšanā, prokurors prasīja piespiries tikai vienu gadu cietumā, bet dabūja 3. Es nevaru komentēt, man vienkārši nav lasas. Nu, jūs kā tas bija negadīt jums? Es saku, ka man faktiski es piebildēt nekomentēt. Es nevaru. Nav godīga atkarība attiecībā pret manu ģimeni. Jā, jā, pagaidiet sekundi. Es soma datoru atdošu advokātam, jā? Jā, jā. Kādā ziņā nav godīga pret ģimeni? Nu, domāju, tas man paliek divas mazas meitiņas, bet es pārcietīšu to. Un es ticu, ka taisnība reiz svinēs uzvaru. Kāds ir jūs komentārs? Pēc komentāra būs tad, kad pareiz komentē. Tas būtu? Jūs gaidījāt tik bargu spriedumu? Pret kukuļa devējiem prokuratūra un tiesa bija žēlīgāka. Vislielākā ieguvēja šodien Ināra Vilkaste. Draudēja 3 gadi aiz restēm, tika cauri ar naudas sodu. Bet diviem uzņēmējiem, Andrejam Inkulim un Prītam Tomingasam, diena beidzās bez īpašiem pārsteigumiem. Tiesa piesprieda tik lielu naudas sodu, cik prasīja prokurors. Aizstāvība pārliecināta, spriedumi ir pārlieku bargi. Rezultatīvā daļa vairāk liecina par paraugu prāvu nekā pēc, tā teikt, materiāla pārbaudu pēc būtības. Tas arī faktiski viss, ko šobrīd var pateikt. Mūsu lūgums bija krietni maigāks par 8 un arī par 9 gadiem. Personīgi man šķiet apzīts par vainīgu nepamatotu un notiesāts faktiski. Kukuls no viņa tika izspiests, un Raimonda Janita darbības to pietiekam skaidri parādu. Valsts apsūdzības uzturētāja pārstāve atzinusi, ka par notiesājošo spriedumu ir gandarīta. Taču spriedums ir pārsūdzams, un advokāti to sola arī darīt. Laura Vonda, Ivans Milovs, Latvijas televīzija. Kas, kam un par ko Rīgas domē devis kukuļus, tiesa sāka pētīt pirms pusotra gada. Tā dēvētajā Rīgas domes amatpersonu kukuļošanas lietā ir 5 epizodes. Visas saistītas ar kukuļošanu, lai īstenotos būvniecības ieceres. Pirmās epizodes galvenie varoņi ir Vilnišs Štrams, Pēteris Strancis un uzņēmēja Ināra Vilkaste. Abas attīstības departamenta amatpersonas prasījušas uzņēmējai 1 000 000 eiro, lai uz viņas zemes gabala meža parkā būtu atļauta apbūve ar ievērojumu lielāku stāvu skaitu, nekā paredzēja spēkā esošais teritorijas plānojums. Samaksāta tikus nemazāk kā trešā daļa summas. Vilkastes īpašuma vērtība no dažiem 100 000 eiro pieaug līdz 45 000 000 eiro. Otrajā epizodē prasītā kukuļa summa ir ievērojami mazāka. Saskaņā ar apsūdzību, Vilnišs Strams uzņēmumam CMR Nami pieprasījis 30 000 eiro kukulu par labvēlīgu lēmumu būvatļaujas izsniegšanas procesā. Raimonds Janita par to informējas uzņēmumu, tomēr uzņēmums atteicies kukuli dot.
Par to starpniekam Janitam nācies dārgi maksāt. Trešā epizode – Štrams Janitam pieprasīs 5000 eiro par to, ka nav spējis pierunāt uzņēmumu tomēr iedot kukuli. Janita arī samaksājas. Ceturtā epizode. Uzņēmējs Andrejs Inkulis versies pie Stranča ar jautājumu, kāpēc domē iestrēdzis jautājums par atbalstu Sija Kvarta iecerētajai dzīvojamo māju būvniecībai Kuldīgas ielā. Apsūdzība liecina, Štrams un Strancis Janitam līdzis doties pie Inkuļa un paziņot, ka labvēlīgs lēmums maksā 60 000 eiro. Inkulis naudu Janitam arī nodevis. Vēlāk no Inkuļa pieprasīti vēl vairāk tūkstoši, kurus uzņēmējs samaksājis. Piektā epizode saistīta ar vēl kādu Štrama un Stranča uzdevumu Janitam. Proti pieprasīt 65 000 eiro no NCC Spilve Development pārstāvi Prīte Tomingas, kurš bija iecerējis celt dzīvojamās mājas Dzirciem ielā. No lietas tika izdalīts atsevišķi krimināla procesa, lai noskaidrotu politiķu līdzdalību kukļošanā, taču krimināla procesa tika izbeigts pierādījumu trūkuma dēļ. Līdz ar to interesantākais jautājums, vai daļa naudas nav nonākusi domas deputātu kabatās, palicis nenoskaidrots. Laura Vonda, Latvijas televīzija.